Kāds mākslinieks darbs ir cilvēks, ja ir izdevies patiešām būt bezgalīgam. Pat es zinu, kāda ir šakspīra citāta. Bet teātris un režisore - triju zvaigžņu ordeņa kauliere Māraķa Ķīmēle - šodienas viena no apaļģu bildei. Viņa ir viena no pamanāmākajām puķu bērnu paudzes māksliniekām un kā Latvijas kultūras akadēmijas pedagoģe uzaugušies nevienu aktieru un režisoru paudzi. Īpaši svarīgs režisora biogrāfijā ir Valmiera teātris, kur tajā laikā ne tradicionālā pieeja teātrim viskošāk izpaudusies, rādot, kur zeguze līdz duvīm. Pēdējos 20 gadus, ar nelieliem pārtraukumiem, Mārcis Kim helīgi strādājis jaunā Rīgas teātrī, kur māksliniecais vadītājs Alvis Hermans nospēlējis pie savas skolotājas savu pēdējo spilgtāko lomu - Strīnberga Jūlijas jaunkundzei. Turpat radīts tāds novatorisks ķīmijas izrādes, kā Rūtiņa grāmata, kas iezīmē režisorē ļoti svarīgo tēmu, kā sievietes izsmēlīgo cīņu par pastāvēšanu draudīgajā vīriešu pasaulē. At attēlot un ar spēku azartu, šī tēma tika ieskicēta Jaunā Rīgas teātrī - karaliskā līnija, kurā slepkavības un spīdzināšanas vīrieši tika izpēlēti kā bērnu rotaļi. Pēdējo gadu interesantākajā mākslinieka ķīmijas izrādē Otello jaunajā Rīgas teātrī vīriešu un sievietes pasaules priekšstats iegūst traģiskas apraks. Kā aktris Mārcis Kimil piedalīsies vairākās latviešu spēlefilmās, bargo skolas direktoru atveidojot Lāčus Pakaļņus filmu, kā Pitons. Kāpēc nesveicinām? Labdien! Nē, nē, nē. Un, un pojakušas latviešu ģimenes māte Jūra Poškusā filmā Kalka-Cool.